Šogad Rēzeknes papiela izskanējusi Pop Revolution No Limit tematikā, par ko ir jāpasakās pašiem jauniešiem. Papiela Rēzeknē ir viens no tiem pasākumiem, kuru organizē, noformē un kurā piedalās jaunieši paši. Šī gada papielas logo izstrādājusi Viktorija Loktīnova un konkursā par papielas tēmas nosaukumu uzvarēja Viktorija Blūma, ļaujot jauniešu priekšnestumiem būt patiesi orģināliem. Papielā vienmēr dalībiniem jaunieši gan organizēšanā, gan arī uzstāšanās, organizējot dažādas priekšnesumus. Šogad tēma bija Pop Revolution No Limit, tā bija iespēja izpausties, tā bija iespēja radīt kaut kādu satriecošu pop šovu, kurā var atspoguļoties gan tradīcijas, gan arī kaut kādi elķi, pārstāvji. Visu laiku mūzika jauniešiem skan, un kā mūzika attīstās arī šogad, vislabāk mēs to varējām redzēt, kā tieši pops, pop mūzika ir attīstījusies. Kopumā pasākumā piedalījās 8 Rēzeknes pilsētas skolas un 1 Rēzeknes novada skola, kas vairāk kā 2 mēnešu garumā rūpīgi izstrādāja savas uzstāšanās programmas. Uz skatuves varējām redzēt jauniešus no 12 līdz 25 gadu vecumam, kas vēlreiz pierāda papielas popularitāti dažādu jauniešu vidū. Piedalīties papiela, bet man nekā nesanāca un šoreiz sanāca. Es ļoti baidījos, bet viss bija ļoti forši. Man patika. Jaunieši grib parādīt sevi, viņi grib sataisīt kaut kādu savu izrādi paši un parādīt cilvēkiem. Bija iedota tēma un visi gatavoja vienai tēmai uzdevumus uz 7 minūtēm. Un bija jāpiedalās 12 cilvēki. Super, prieks, emocija pilnas bikses, vai kā to pateikt, priecīgs, apmierināts, jau ne pirmo gadu piedalos. Man viss ļoti patika, es biju projekta Express Yourself dalībnieks. Mēs noslēdzām šo pasākumu, protams, bija uztraukums, bet man tas patika, un publikai arī patika. Tas ir pats galvenais, es domāju. Var pierast pie tik lielas skatuves un uzzināt par sevi ko jaunu, atrast jaunu hobiju sev, pārvarēt savas hobijas, un tas ir labi. Mēs uzstājāmies, viss bija super forši, šogad samērā smaga tēma, jo sākumā mēs sākām taisīt vispār kaut ko savādāk, un tad mazā laika periodā visu pārtaisījām, un vispār bija jautri. Tas ir interesanti, jūs iepazīstat sevi, draudzējaties, saliedējaties, attīstāt teatrālos talantus, kļūstat pozitīvāki un aktīvāk strādājat kopā. Un katru reizi ir interesanti paskatīties, cik daudz tas ir spējīgs izdarīt un kā māki sevi parādīt. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Kā minēja žūrijas pārstāvi piešķirot uzvarētājiem godalgotās vietas, katru gadu Rēzeknes papiela pārsteidz ar nemainīgi augošo kvalitāti, kas no vienas puses ļoti apgrūtina žūrijas darbu, bet no otras ļauj skaidri ieraudzīt to, cik Rēzeknes jaunieši ir perspektīvi. Šogad konkursā uzvarēja neformālās organizācijas Strangers komanda Drugie, tādējādi izcīnot došanos uz grupas prāta vētra koncertu Daugavpilī nākamā gada vasarā.